Iesākšu ar aprīļu beigām, jo visu aprīli tas tā kā kāpināsies, bet 29. aprīlī pie debesīm jeb astroloģijā būs tāds īpašs stāvoklis, ka sešas planētas būs retrogrādas. Vēdiskajā raku efektu vai parastajā augšupu liekajošajā mēnesi mēzgli retrogrādi ir gandrīz vienmēr. Tad mēs izrunājām retrogrādo Jupiteru retrogrādo Saturnu. Tātad 1, 2, 3, 4. 5 Mars. Un Merkurs. Mars 18. aprīlī. Merkurs 29. aprīlī. Nu, tas, protams, mums tikai vēlreiz apstiprina mūsu skaisto tīrīšanās periodu, kas turpinās. Tātad te bija 25. marts, un te bija 8. marts. Aprīļa beigas 29. To iezīmējis. Nu, tad par aprīļu enerģētika aprīlī. Raksturojas ar vārdu pēkšņa. Un tā var atnest garstāvokli labu vai garstāvokli sliktu, atnest labu pārsteigumu vai sliktu pārsteigumu un negaidītus notikumus. Emocijas būs vieglākas, notikumi ātrāki, līdz ar to nu, tā kā vieglāk būs. Bet līdz ar to tas pieprasa būt elastīgākiem un ātrākiem. Principā iezīmējas ar ātrumu, kad izmaiņas notiek ātri un arī laiks šķiet, ka laiks skrien ātrāk. Principā Raku un Ketu jau iezīmē, ka no janvāra pusotru gadu laiks šķiet un liekas, ka skrien ātrāk. Un tad aprīlis to vēl pātrina. Un cilvēki mazliet no tā ātruma, tā kā nepaspēdam izdarīt, pagurst vai nogurst. Ir izteikta neprognozējamības sajūta. Jo notiek izmaiņas, notiek pēkšņas, notiek ātri. Mainās viss tādā negaidītā veidā. Ar domu nezin kad, nezin kā un nezin kas. Tātad pienāk no rītdiena un mēs nezinām, kas šodien izmainīsies, kādā veidā tas izmainīsies. Ja? Nezin kas, kā un kad mainīsies. Līdz ar to no tā rodas tā no neprognozējumības sajūta. Ja šo procesu aprīlī mēģinās kontrolēt, tad, protams, saskarsies ar ciešanām. Un tad būs diezgan sarežģīti. Tāpēc labāk tā kā laist vieglāk vai atlaist kontroli vai atlaist vajadzību kontrolēt. Aprīlī var būt vilšanās pieredze. Bet labā ziņa ir kā bez tādiem nopietniem zaudējumiem. Jo enerģija neiet dziļumā, toties iznes kaut ko vienu virspusē. Nu, kā es teicu, aiziet kaut ko dziļumā pēc vienā enkura un iznes pēkšņi un augšā. Ar
pret aprīli vajadzētu atteikties ar vieglumu un prieku. Un ka aprīļa sabiedroties tiek ieteikts humors. Otrakārt ir tāda lieta, ka aprīlis prasa nosaukt vārdā lietas, jeb to, ko jūs jūtat, jeb sajūtat. Nosaukt vārdos sajūtas. Tas tāpēc, ka tas mēnesis pieprasa iznest kaut ko virspusē, tas ir nosaukt vārdā, lai ar to varētu nonākt kontaktā un ātri to iztransformēt. Tas attiecas tieši uz to, ka cilvēks brīdī, kad viņš ir aizskaitināts, to pasaka. Es tagad jūtos ļoti aizskaitināts. Jā, to var pateikt ar humoru pieskaņu, bet pateikt, tiklīdz tas tiek izteikts vārdos, tā momentāli tā enerģija ir spējīga transformēties pat ar citu līdzdalību vienkārši klātesot. Vai pēkšdīgi, kā mani tas sadusumoja? Vai, ak, Dievs, kā es tagad jūtos aizvainots? Un to nosaukšanu vārdos vajag pat tad, ja jūs pat nesaprotat, kas jūs sadusmoja, kas jūs aizvainoja, kāpēc šobrīd vispār nav nekāda iemesla, bet es jūtos aizskaitināts, ja? Tāpēc, ka kaut kas tajā brīdī ir pacēlies no zemapziņas, vajag vienkārši nosaukt to sajūtu vārdā. Excellence treniņš, protams, ir bijis Hellinger metodas apgūvējā, kur vienkārši ir jānosaukt tas, kā tu jūties šobrīd, neatkarīgi no nekā. Vispār nesaprotot, kāpēc. Līdz ar to tas šajā mēnesī aprīlī ļoti, ļoti labi noderēs. Tiek arī mazliet pieminēts atcerēties, ka 2016. Gadā pamata enerģija ir līdzjūtība, kur vajadzētu saglabāt dziļāku, atvērtāku un mīlošāku sirdi. Nu, tas vienkārši atgādinājums, ka aprīļa par visu gadu. Tā tas aprīlis izskatās enerģētikā un vibrācijās. Tāpat tas izskatās aprīlis kā ļoti spontāns un straujišs. Tieši trieškārt. Straujišs. Tātad ātrs, spontāns, tātad pēkšņš. Ne, tie paši vārdi, kur bija pēkšņš, jā, un ātrums vai tur nebija rakstīja. Un ātrs. Vars salīdzināt to par tādiem sērfošanām pa viņiem vai ar holerismu, jo būs spontāni un strauji lidojumi uz augšu. Kurš strauja spontāni krīt tur lejā. Tas, protams, saistīts ar visām izmaiņām, ar domāšanas tipu izmaiņām, ja, kuras martā tika palaistas. Un, jo šobrīd katrs no mums jau ir pilnīgi cits cilvēks nekā gada sākumā, bet cilvēku reakcijas ir daudz, kur palikušas vecās. Bet attieksme jaunā. Un tam, kad šitie tas atbrās, ja, tad ir histērijas vai holērijas un uzplaiksnījums. Ir sevišķi, ja tas ir uznests vai no ļoti augstā lidojumā, kad ir tāds ļoti labs karstāvoklis vai kaut ļoti slikts karstāvoklis. Ja. Uh,
Tātad... Es te pieminēšu pēc tam mazliet vēlāk, cik jocīgi ir, kad jaunā attieksme saskarās ar veciem reakcijām. Pagaidām piebildīšu, ka tātad aprīlī šīs te vecās reakcijas un vecie šabloni ir jāatlaiž, lai paliktu tikai tā jaunā attieksme un veidotos jaunas reakcijas vai jaunu, teiksim, veidi, jo vecie veidi vairs nedara. Labākais ieteikums, kā lēkāt pa šiem histeriskajiem viņiem, ir atslābināt spontanizāte. Tādā stāvoklī jūs varētu atrasties. Kāda ir pacēlums, jūs varat būt priecīgi un kaut ko radīt savukārt, kad ir kritums, jūs varat ļaut sev atpūsties. Sliktākais, kas te būtu iekristajās holēriskajās, histēriskajās emocijās, ja? Un uzskrūvēties, cik man var. Jo to uzskrūvētību dod tas, ja, ka nevar dzīvot ar jaunu attieksmi dzīvi, bet ar vecajām reakcijām. Darbā tas nozīmē to, ka ir jārēķinās, ka kolēģiem šie te viņi var nesakrist. Viens vienā brīdī ir augšā, viens vienā brīdī zemē, un viņiem ir šīs te pretfāzes, ja viens saka jā, viens saka nē, bet tādā brīdī vajag vienkārši nogaidīt. Citreiz pietiek ar 2-3 stundām, citreiz vajag 2-3 dienas, bet vienkārši lai sastabilizējas tās pretfāzes. Jo pēc stundas tas cilvēks, kas teica nē, var teikt jā, un otrādi tas, kas teica jā, var teikt nē. Un šajā mēnesī aprīlī varētu būt tā, ka jūs ejat uz interviju, jūs pasaka, jūs pieņems darbā, pēc vienas dienas jums pasaka, jūs nepieņems darbā, vai kā otrādi, jūs ejat uz darbu interviju, jums saka, nē, jums nepieņems nekādā gadījumā darbā, jūs jau esat izskrīts, bet pēc 3 dienām jums zvan un saka, ka jūs tomēr pieņems darbā, ja? Līdz ar to rēķināties, nu, ka tā tas var būt un jebkur, un histēriski pret to nereaģējiet, kā tā jūs mainījāt savu viedokli, kā tas iespējams. Atcerieties, ka aprīlī visi svērko par šiem viņiem. Tāpēc, nu, teiksim tā, jūsu vieglums un iekšējā pārliecība palīdzēs. Ja? Viegli pret to atriekties un pārliecība, ka nu visi svērko. Ja? Iekšējā pārliecība. Protams, zināšanas arī dod iekšējo pārliecību, līdz ar to tā var būt. Es esmu minējusi no sabiedrībā, to varēs redzēt, ka, teiksim, tie, kas ir piedarījo pie vecās sistēmas vai aizējošie vai vecie līderi, būs vairāk histēriski, skaļi un tādi konfliktaini, ja? Savukārt tie, kas jau būs pie jaunās sistēmas, ja, tie būs vairāk nu, tādu uzskatu mērenību, vairāk savākti, ja, mazāk histēriski. Savukārt, tātad sabiedrībā tas bija, savukārt ekonomikā, nu, to varētu teikt, kā traucējumu stadija. Tad ir kaut kas traucējis, tad tur tā lampiņa mirgo, tā jā, tā jā, nē, tā deg, tā nedeg, tā kāl deg, tā kāl nedeg, nē. Un tāda dīvainība varētu būt, ka nu, kaut kā tur skaļa saupi vai tā, tad uzmanīties ar ticamību tam visam, jā. Tad es arī kā minēju to matā, ka tas iespēja ar cilvēkiem, bet viena no lietām saucas grupējumi pārgrupējas, ja grupējumi pārformējas. Grupējumi... Man jums teikt
pārgrupējas, pārgrupējas, ieklās, pārformējas. Tas saistīts ar vienu tādu lielu lietu. Un skatoties gan dažādus līmeņus, pagājušā lekcijās jau minēja, ka cilvēkam individuālā dzīvē var nomainīties draugu loks, pēkšņi vienu mēnešu laikā visi draugi, var nomainīties tuvinieku loks, radu loks, var nomainīties dombiedru loks, kolēģu loks, ja? Var nomainīties paziņu loks, tātad cilvēku grupa, kurā ir cilvēks, nu, bijis līdz šim, var pilnīgi nomainīties. Tas pieder pie grupējiem pārgrupēšanās. Tas pats attiecas uz šobrīd redzamo migrāciju, kas šobrīd izskatās kā saucamais bēgļu jautājums, ja? Kad grupas migrējiem pārgrupējas un migrējiem pārgrupējas, kamēr atrod savu vietu. Tas attiecas arī uz tādu lielāku lietu, ka lai izietu no sistēmas, nav ar sistēmu jācīnās, bet no viņas ir jāiziet. Un līdz ar to, teiksim, tādiem grupējumiem, kā teroristi, kā mafija, nezinu, kā spēcdienesti, kā kara darbības puses, vai kā citas veidas sistēmas grupējumi, ar tiem nav jācīnās, ir jāveic izvēle no viņiem iziet, tas ir vairāk ar viņiem nebūt kontaktā, un jau, kā saka, jau manā uztverē, jau kādus 9 gadus atpakaļ bija informācija par to, kā tā sistēma noēdīs pati sevi, atlikusī sistēma. Tas ir grupējumi noēdīs viens otru, ja mafija apšaus vienu otru, vai spēcdienisti apšaus viens otru. Līdz ar to šie te grupējumi arī viņu iekšienē, viņu pašu iekšienē notiks pārgrupēšanās, kas veicinās viņu pašu savstarpēju un viņu, protams, atbalsta cīņu. Ja? Tātad tie cilvēki, kas cīņu neatbalsta, nabarsīja neatbalsta, veic izvēli, nu tā iziet ārā. Tur paliek tie, kas atbalsta cīņu, un viņi sāk cīnīties savā starpā tādējādi apšaujot viens otru. Līdz ar to viņi noēd paši sevi. Līdz ar to aprīlis iezīmēs ar to, ka jūs varbūt varēsiet saskatīt kaut kur vai sadzirdēt pasaulē, ka mafijas karo savā starpās, ka spēcbiedenesti vēršas viens pret otru un konkurē, ja, kad nezinu, pēkšņi, kā mums sauc to teroristu grupējumu, ja, pēkšņi sadalās 2 teroristu grupējumu, pēkšņi 3 sadalās, pēkšņi var saprast, kurš pret kuru un kāpēc, ja. Un tā tur viņa savā starpā tur noveic cīņas pieredzi dualitātē. Ja arī tas no apnoveikuma procesa. Tātad atslābināta spontanitāte, jā, apzināta atslābināšanās jums var pie visu tā palīdzēt. Apzināta atslābināšanās. Esiet apzināts atslābināšanās stāvokli visu aprīlī. Tā, ka visi sārfo. Ne tikai atsevišķi, bet arī grupās pa viņiem augšā lejā. Nu, varbūt vairāk var būt nervu traucējumi, psihiski traucējumi, depresijas izpausties, jā. Nogurums no tā ātruma un straujuma. Par savu veselību domājiet apzināti vai pie tiem saviem veselības daudzējumiem apzināti apēst avolu vai apzināti apēst tableti, nevis neapzināti kaut ko rīt,
Vienkārši tāpēc, ka nesaprotu, ko dara. Vajag censties sevi atdalīt no savām vecajām reakcijām un ieradumiem. Vēlreiz tiek atkārtots, ka mēs aprīlī turpinām gatavoties māja kvantu lecienam. Lai kas arī tas būtu. Ir svarīgi apzināties, ka jūs esat jau pilnīgi cits cilvēks. Un tagad ir laiks paveikt izmaiņas. Pagātnes pieredze, jo tas arī ir atlaist vecās reakcijas, jo mēs jau esam citi cilvēki ar jaunu attieksmi. Mēģināt sevi noķekot, kur kaut kā mēs reaģējam pa vecam, bet patiesībā mums vairs tas neinteresē. Te ir tas jocīgais. Piemēram, es eju pa ielu, satieku cilvēku, norieģēju pa vecam. Cik es esmu priecīgi, kā es tev satiku, samīļoju. Un pēc tādas pusminūtes saprotu, bet man ar šo cilvēku nav vairs skars punktu. Man tur nav vairs nekādas intereses. Un vispār, es varu tur paiet garām kā tukšai sienai, jo saskars punktu šajā brīdī man nav ar to cilvēku. Bet manas reakcijas ir noreaģējušas pa vecam ar viņu. Nu, smieklīgi. Nu, paņemam mēnešu palīgu humoru. Ha, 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 hi, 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 ejam tālāk. Cilvēkam varbūt izstrādājusies ēdienkarte. Kur viņš ēd, kur viņam garšo, un ir skaidrs, nezinu, visu mūžu, visu dzīvi garšo, ja pēdējos 5 gadus garšo. Pēkšņi cilvēks atskārst. Viņš svešo reizi ir to pašu nopirts, bet viņam negaršo. Pilnīgi negaršo. Viņš iet uz to veikalu un pērk to pašu. Tās reakcijas ir palikušas vecās. Bet jau viss ir samainījies. Nu, viņam vairs to ēdienu nevajag. Piemēram, cilvēks sako līdzi grāmatu sērijai, kura tur iznāk reizi mēnesī jauna grāmata. Iet garām grāmatnīcai, nu viņa pilnīgi velk iekšā tajā grāmatnīcā. Viņš iet tajā grāmatnīcā, skatās to klāt. Bet intereses pirkt to grāmatu nav. Nē, nu bet kā 26. Grāmatas sērijā ir iznākusi, nu taču ir jāpērk, nu kā tā? Nopērk. Atnes mājās, noliek plauktā, nevairs lasa, ne viņa interesē. Skatās tā visām 26. Varbūt ēdnes uz biblioteku, a varbūt nevajag. Bet kā tā? Es 3 gadus krāju, man 3 gadus tā bija tāda interese, tāds hobijs. Pēkšņi hobs nav. Nu, jocīgi gan. Tā notiek nu, tas pagātnes pieredzes atlaišana. Pagātnē, kas vēl saucas vakar, mani tas interesē. Šodien man pēkšņi ir zudusi pilnīgi visi interesi par to. Vai tas būtu cilvēks, vai tā būtu grāmata, vai tas būtu ēdiens, vai tas būtu kaut kāds notikums, piemēram, es esmu teātra apmeklējums, vai kaut kāds koncerts, vai es esmu pieredziet uz teātriem, vai kā ja es esmu pieredziet uz koncertiem, vai kaut ko citur kaut, vai pieredziet apmeklēt tādas atklāšanas, vai kaut ko tādu. Vairs mani tas neinteresē. Un tajā brīdī, kad ir šīs vecās reakcijas, mēģināt mūsu ķert. Un tātad retro saprums, kā jūs teicu, liek pārbaudīt. Pagā, tā tev ir vecā reakcija, ja tu tev patiešām vajag.
come on, vai tiks un nereaģē jau trešo reizi vienu to pašu papu, kaut kam pašam vispār nekādas neinteresas, ne to vajag, tas vispār aizņem tavu laiku un tev ir priekš tevis lieki, tāpēc, kad bremzē tev attīstību, jo tajā laikā tev jau sen ir vilkme darīt citu savu dvēseles uzdevumu un gribēt, nezinu, darīt pilnīgi ko citu. Tāpēc, nu, atlaist pagātnes pieredzi, vispār jau šitas, es nezinu, 4. ir 5. virsraksts, vajadzēja rakstīt ar sarkanu, jo tas ir vispār visa šī gada pamata uzdevums. Kā mēs redzējām retro Saturnus, to spiež darīt visādos veidos. Darīsiet labprātīgi, būs viegli. Darīsiet nelabprātīgi savu ciešanām Saturnus piespiedīt. Protams, kad ja tās ir materiālas lietas un tevi vairs neinteresē nopirkt grāmatu, tas ir mazliet vieglāk. Jau mazliet grūtāk, ja tas ir process, jā, ja tā ir izklaide, tātad teatra apmeklējums vai izstādes apmeklējums, jā. Dīvaināk, ja tas ir tas bijis tavs mīļais hobijs, nezinu, boksa nodarbības katru dienu, pēkšņi tev tas vairs neinteresē. Jā, vai arī dziedāšana korī, kura tev pilnīgi vairs neinteresē šobrīd. Vēl grūtāk, ja tas ir darbs, jā, kurš tev patika, un tu domāji, ka stādīt kokus ir tavs sirds darbs, bet pēkšņi tu saproti, ka nē, tu gribi ietvārīt zameņu ievārījumus un strādāt par pavāru, nevis par dārskopi. Nomainīt profesijas, tas ir vēl jocīgāk. Nu, protams, pats man šķiet šobrīd, ka pats jocīgākais ir nomainīt cilvēkus, jā. Ja tu draudzējies ar šiem, tad kā pēkšņi tev viņiem vairs nav nekā kopīga, vispār viņi vairs neinteresē. Jeb, ja tu pēkšņi nesējies ar kādiem kaimiņiem vai kolēģiem, jeb pēkšņi ar tiem radiem, pie kuriem tu brauc uz salidojumu, nezinu, reizi gadā vai reizi mēnesī ar lielu prieku, saproti, ka tagad pēkšņi tev tas viss galīgi neinteresē, ja? Vai vēl grūtāk, nomainīt domu biedrus, ar kuriem tu esi kopā bijis un kaut ko darījis, un jā, tāda interese, vienalga kaut to hobija līmenī, pēkšņi viņas nav, vienkārši nav. Tu vēl tomēr aizē vienreiz pārbaudi? Nē, nu neinteresē. Nē, tu tomēr aizē otrreiz pārbaudi? Neinteresē. Nē, tā taču nevar būt bijis trešo reizi, aizēšu, tiešām neinteresē. Un ir viens tāds brīdis tur, ir mazliet skumji atlaist, neatvadīties no pagātnes pieredzes. Skumji atlaist, atvadīties. Tajā brīdī vajag izskumt un saprast, ka notiek šī atvadīšanās, jeb atlaišana, un atjaut, nezinu, 10 minūtes, 3 dienas paskumt sev. Jo, nu, atvadoties no jebkā, jebkad, nezinu, uz peronu, ja braucot projām, mums ir mazliet skumji. Tas nekas, ka tā ir bijusi veca lieta, bet tā ir devis mums pieredze, tā ir bijusi mums mīļa. Jā, tāpēc man prieks, ka mazliet atvadīties ir skumji. Bet to saprotot, nepalikt tajā piesaistē vai pieķeršanās, saprast, ka nu, vēl šeit palīdz pateicība, jā. Tā, ka tas ir bijis. Ka tas ir bijis un ka tas ir devis pieredzi. Pierakstīt, ka tas ir bijis un ka tas ir devis pieredzi. Jo vieglāk vai ātrāk šo procesu cilvēks veids, jo viņš vieglāk atstāja un ātrāk dualitāti, jo viņš ātrāk tiek jaunajā iepriorītātē.
Sakojot savām jūtīgajām lietām dzīvē, paskumstiet, sakiet paldies, bet jaunais būtu daudz aizraujošāks. Tā, nu tad šoreiz bija aprīlis beigās, šodienai paldies!